Labvakar, dārgie līdzpilsoņi un Latvijas pilsoņi. Var sakot, šobrīd atrodamies pie Liepājas ledus halles. Tā ir halla Liepājā, kurā ir ledus. Un, var sakot, tuvojas Ziemassvētki un viss tas sirsnīgais brīdis, viņš tā te huj. Un šodien ir labdarības spēle hokejā. Jā, hokejs spēlē pret hokejistiem, bet viņi labdarīgi spēlē. Šodien spēlē labdarīgi un ir tāda akcija, var sakot, lāču uz ledus, jā. Un tas nozīmē to, ka kaut kad met lāčus uz ledus, jā. Nu ne jau īstos, protams, tu tur izmetīs īsto, viņš tur atpizdīs, bet met, šitos plīšu lācīšu, viņš šito te huiņu, var sakot, met, un tas ir domāts, tādām, var sakot, tiem, kam vajag, jā, tiem, kam vajag visādām ģimenēm, kam iet sūdīgi un viss šitais te. Un mēs, protams, nevaram paiet garām šitai akcijai, arī mēs ar visu uz turien, bet mums nav ne lācīts, ne zaķīts, ne Karlsons, nekas nav. Bet tad es piegāju, tīri no praktiskā viedokļa. Es paņēmu plasmasnieku, diemžēl, tagad vairs nav 2-litrīgie, bet es paņēmu normālu plasmasnieku, un es metīšu šito, jā, jo, protams, pudeles nemetīsim, mēs taču neesam dzīvnieki, bļaļ, stikla pudeli. Un, tīri no tāda viedokļa, tagad iedomājieties, bļaļ, tev tāpat pa dzīvi ir sūdīgi, un tev vēl no rīta ir sūdīgi, bļaļ, reāli, tev tur dedzina trubas, tu esi, bļaļ, ar vienu kāju šajā pasaulē, ar vienu kāju tai pasaulē. Un tu tagad saki, bļaļ, man ir sūdīgi, jā, zin kā, bērns aizēja man, bļaļ, nezinu, atnes, lai man, bļaļ, uzlabotos. Ko tu prasīs, lai tev lācīt atnes? Bļaļ, lācīt suka neiedzers, jā, tu gribi dzīru, jā, vārdu sakot, tu normāli pis iekšā šito. Es domāju, tīri no praktiskā viedokļa, tukšām rokām es neies, jā. Vairāk es arī nevarēju nopirkt, jo man tā finansiālā situācija arī nav tā spīdošākā. Bet, vārdu sakot, es paņēmu tādu, kas noderēs gan vecākam, gan bērnam, jā, jo es saprotu, ka tā spēle principā ir, tā kā vairāk bērniem, kam vajag. Es paņēmu tādu, jā, kas visiem aizies, jā, tur sieviete, bērns, suns, visiem derēs. Var sakot, jā, tiekamies, ejam pāri un tiekamies šitajā ledus hallē un tad, metam, kas kuram ir, bet neskopojamies, esam cilvēki.